Ar trīs dienas ilgu festivālu dzīvojot teltīs Anglijas vidienē, Straumēnu pļavās, Jāņus nosvinējuši arī vairāk nekā 4000 tautiešu Lielbritānijā. Lielākās Jāņu svinības ārpus Latvijas notika jau 11. reizi, un tur bija arī mūsu korespondente Lielbritānijā, Ilze Kalve. Jāņu festivāla trīs dienu programma ir tik plaša, ka to nav iespējams ne atcerēties, ne visur paspēt. Telšu pilsētiņa sadalīta klusajā zonā ģimenēm un skaļajā iepratījuma skatuvē, kur izturīgākie sagaida rītausmu. Te ir tāda cita atmosfēra. Latvijā ir Latvijā. Latvijā tas liekas tāds normāli. Kā te visi no visām Anglijas galiem sabraukuši. Un liekas atkal, nu, kad esi tā kā Latvijā. Tās visas tradīcijas, latviešu mūzika, latviešu grupas. Šī nu ir tā reize, kad var droši ņemt līdzi ģimeni un draugus, jo visiem būs ko darīt. Viņai pagājuši gadu bija 5 mēneši, šogad pusotrs gadiņš. Tā kā tie ir tik daudz ko darīt bērniem, tad viņai ir interesanti staigāt apkārt, skatīties, ko citi dara. Mēs šeit labi pavadām laiku, ēdam gardu sēdienu, svinam, bērniem te ļoti patīk. Jā, lēkājumā pils un dažādas spēles, vienkārši super. Neskatoties uz to, kad dzīves dārdzība ir krietni palielinājusies, šeit festivālā mēs to neizjūtam. Apmeklētāju skaits joprojām ir pietiekoši augsts. Šogad ir aptuveni 4500 cilvēki atbraukuši un šeit neizjūt, ka būtu kādas problēmas ar to. Šogad īpaši paveicies ar silto laiku. Vakar aizmirst cepuru uzvilkt, apdedzināja galvu un tagad kaut kā ir jāvēsinās un tā, lai neaizmirst, kad jāvelk ir cepuru un jāsasmērējās, jo nav saule, neredz, bet nu dienas beigās to jūt, kad ir bišķi pa daudz apdedzinājies, jo pļavā ļoti pievelkā saule. Īpaši gaidīta ir daudzo no Latvijas atbraukušo mūziķu uzstāšanās. Es piedalījos bērbu un divsūrim, iesildīju viņus, un tas sastīp tas balss saits un pagadījās. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Straumēniem, Lielbritānijā.